Kārlis Auškāps Dailes teātrī ir nodzīvojis visu savu radošu spilgto mūžu. Kopš 1971. Gada. Viņa mūžs arī beidzies, strādājot Dailes teātrī. Šokar pirmizrādi piedzīvo Kārļa Auškāpa atvadu sveicienu saviem skatītājiem, izrādi bērniem Niķa un Riķa Stiķi. Teātrī bija Andrejs Olmārs. Kārlis Auškāps bija tas retais pieaugušais, kas visu savu mūžu, viņš nodzīvoja 70 gadus, ticēja, ka rūķi ir. Vajag tikai vērīgi skatīties, ar sirdi skatīties. Runā, ka ja cilvēks ilgi skatās uz rūķu bērnu, tad viņš sāk just tādu kā urdīgu sajūtu, ka dzīve ir izdevusies. Vai Kārļa Auškāpa dzīve teātrī ir izdevusies? 15 gadus viņš vadīja Dailes teātri, sākot no atmodas. Viņš radīja leģendāras izrādes. Tas bija vesels laikmets šā teātra vēsturē. Šo vēsturi viņš sāka ar Čaka mūžības skartajiem. Vai tā diena vai nakts? Ielās klīstu viens pats. Rauju lapas no kokiem un ceru. Ka uz kādas no tām būs tavs skūpsts vai tavs mats. Bet tās tukšas es notekās bērnu. Un es veros tāpat visos logos. Varbūt tavas acis tu redzēšu spīdam. Mani cerību putni tikai smadzenēs sūd. Jūtu mirkļus tik mūžībā krītam. Vispirms Kārlis Auškāps bija izmācījies par ārstu. Arī viņa tēvs bija ārsts. Šajos laikos Kārlim Auškāpam pašam bija vajadzīga ārstu palīdzība. Gan mājās, gan teātrī. Bet vienalgi, par spīti visām likstām, viņš ticēja rūķiem. Pats viņš kaut kad teica, ka viņš ir. Viņš teica, es jums varu pateikt, es esmu. Bet man liekas, ka man, es tad domāju pēdējie vārdi, ko atcerējos, ko viņš teica mums. Un sanāca, tā arī bija pēc tās pēdējās caurlaides, ko viņš vēl bija. Viņš te pienāca, teica, nu, mums tā kā, palieciet tikpat forši, palaiģi, puikas kādi jūs esat, un tā viss būs kārtībā. Un tad tajā brīdī tā pa izrāda tā, okei, pēc tam uzreiz saprot, ka tie bija pēdējie vārdi, ko viņš pateica. Un es tā domāju, man likās, ka tas vispār to var nodot tālāk visiem pāriem, arī nu, visiem, ne tikai mums. Ja mēs to rūķu pasauli, tā kā, saprotam ar tādu tā kā citu pasauli, kas ir nu, neredzama ap mums. Jā, tad viņā bija ļoti daudz no tās pasaules. Un to varēja uzdar ikdienā. Viņš neretis pieminēja lietas, kas ir tā kā mēroks. Viņš vienmēr samēroja ar tādu kaut ko daudz lielāku katru tā kā lietu. Zinu, rūķiem ir tā, kad tā kā izrādēja tas teksts, kad zinu, bail no tā, kad nebūs vairs tā mazā cinīša, kas gāž lielo vezumu. Tas, kas to atrotai siena kaudzē. Nu, un tas, kurš jau skriet kā vējuši pa lauku. Nu, pa to ir bair un skumis nedaudz. Nu, ne tikai labestība, bet rūķis ir tas, kas dzīvo pāri tai cilvēka ikdienībai. Un mēģina cilvēkā to labestību caur dabu un sapratni ievest. Īstenībā šodienā nu, rūķi ir pilnīgi savādāk. Zinu, būs bez lūkšanās, viss pēc tava prāta. Andrejs Valmārs, Ivo Ružapickis, Latvijas televīzija.